Izgreznota Ziemassvētku eglīte un bērnu čalu. Tas viss liecina par mums tik ļoti pierastu svētku noskaņu. Taču ne visur šie svētki ir tik bezrūpīgi. Drobiševas ciemā vietējā skola no septembra atsākusi darbu. Šie būs pirmie Ziemassvētki, kas tiks svinēti kara ēnā. Un patiesi, fronte atrodas vien dažus kilometrus no ciema. Skola vienlaikus darbojas gan kā izglītības iestāde, gan arī kā sociālais centrs, kur bērniem pavadīt ārpus skolas laiku. Mēs strādājam tā, lai skolēniem varētu palīdzēt gan ar mācībām, gan arī psiholoģiski atpūsties. Šādos sarežģītos laikos vissvarīgākais ir bērnu emocionālais stāvoklis. Skola mācības pārtrauc tūlīt pēc Krievijas īstenotā iebrukuma 2022. Gada februārī. Tad stundas notika tikai attālināti. Lai arī ciems tagad ir atbrīvots, mācības joprojām notiek attālināti, jo liela daļa skolāni un skolotāji joprojām atrodas dažādās Ukrainas vietās un daži pat ir pametuši valsti. Bērni mācās divās grupās, no 1. Līdz 6. Klasē, kur viņi piedalās tiešsaistes stundās, un blakus telpā ir audzēkļi no 7. Līdz 9. Klasē. Ja es viņiem mācu kādu nodarbību, labprāt to noturu klātienē, un tie bērni, kuri kara laikā ir pametuši valsti, var pievienoties attālināti, izmantojot datorus. Bērni gan paši mācās, gan palīdz saviem vienaudžiem mācību procesā. Un kopīgi pavada laiku arī pēc stundām. Šobrīd ir svarīgi izdekorēt skolas ēku līdz Ziemassvētkiem. Šeit, ja rodas kādas problēmas mācībās, skolotāji var palīdzēt un pilnveidot manas prasmes kādos priekšmetos. Viņi dod dažādas uzdevumus, kopā būšana ar vienaudžiem. Šeit ir daudz jautrāk nekā mājās. Mācības notiek Drobiševas vecās skolas ēkā, kas celta pirms 150 gadiem un sen vairs nav piemērota mūsdienu mācību procesam. Taču nekur citur stundas nevar notikt, jo jauno skolu Krievu karaspēka artilērija ir nopostījusi. Krasuņa. Šī ir mūsu skaistule, mūsu ciema dvēsele. Mums šī bija vistuvākā vieta, pati skaistākā skola, kur mūsu bērniem mācīties. Pašlaik skolā klātienē mācās 35 skolēni un strādā 3 skolotāji. Veco ēku apsilda neliela krāsniņa un elektrība nodrošina ģenerators. Iznīcināto skolu nebūs iespējams atjaunot, taču ciemi iedzīvotāji cer, ka pēc kara varēs uzbūvēt jaunu, skaistu skolu. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.